Re! Viss ēters ir te! Nepilns mēnesis atlicis līdz teātra ļaužīgadajiem svētkiem, kad tradicionāli tiek pasniegts spēlmaņu nakts gada balvas par dažādiem aizvadītā gada sasniegumiem. Kā ierasts, tas notiek Eduarda Smiļģa dzimšanas dienā, šoreiz 136. 23. novembrī. Un jau šorīt mums būs iespēja pirmajam uzzināt, kam tiks piešķirta balva par mūža ieguldījumu teātra mākslā. Un par to zinās stāstīt mūsu viesis Latvijas teātra darbinieku savienības priekšsēdētājs Ojārs Rubenis. Labrīt, Ojār. Labrīt. Labrīt. Varbūt sākumā tomēr to kopējo noskaņu nedaudz atliekot vēl, kā parasti vajag intrigu saglabāt vismaz pāris minūtes par gatavošanos šai teātra. Nu, teiksim tā, gada atskaites dienai. Nu, gads tomēr ir bijis ļoti īpašs visās jomās arī teātri. Jā, viņš, es nezinu, kā vispār pārslēgties pēc Eiropa parlamenta priekšsēdētājas jums sarunas par Ukrainu un ļoti nopietnām tēmām. Un liekas, ka, ko nu teātris visā tajā? Bet es domāju, bet viss dzīve ir teātris tomēr, jā. Gads ir bijis, manuprāt, tomēr labs, jo mēs esam izkļuvuši ārā no Covid krīzes, un mēs esam varējuši kopā strādāt. Jautājums, protams, ir par visu šo kara situāciju, kas nedaudz iespaida. Un tomēr man liekas, ka kopumā šogad būs tā, ka būs nominācijas atkal pa vecam, un gan jau mēs pirms tam vēl tiksimies. Bet nu, tagad mēs tā kā esam ieskrējienā par to, ka ir jāsagatavo gan šis pasākums, gan teātra ļaudz, protams, visi nervozēja, kurš ko dabūs, kā būs, nominācijas ir izsludināts, un viņas, manuprāt, ir pietiekami argumentētas un labas, tā kā žūrī pie tā vēl strādā. Nu, un šodien ir tāds īpašs brīdis, jā. Un šis brīdis ir ārkārtīgi īpašs šeit rīt panorāmā. Šis brīdis ir īpašs panorāmā, jo patiesībā jūs esat pirmie, kas uzzinās, un mūsu kuri, skatītāji. Un jūs skatītāji, kuri tad gala rezultātā šogad ir nominēti vai dabūjuši patiesībā šīs mūža balvas, un ir tā, ka, jūs ziniet, man par to ir ārkārtīgi sarežģīti runāt, jo tad, kad valdes sēdē, kurā mēs esam pietiekami nopietni visi cilvēki, mēs par to diskutējam ļoti grūti, jo to cilvēku, kas ir ieguldījuši savu mūžu kopējā teātra mākslā, ir ārkārtīgi daudz. Un tomēr pēc milzīga balsojuma ir divi šogad. Viena no tām ir brīnišķīgā pedagoģa Aina Matīsa, kura, starp citu, ir bijusi arī 4 gadus Latvijas televīzijas režisora, 64. 68. Gads. Viņa ir strādājusi milzīgi ilgu laiku kā Arnolda Liniņa asistente pie tādiem iesadējumiem kā Jāzeps un viņa brāļi. Un daudz citi lielie, kas ir, man liekas, jau vērtīgi gan rīz vai kā kultūras kanons. Viņi pat ir iestudējis, ja jūs vēl tādu izrādu atceraties, es zinu, ka vecākā pauze, un es pie vecākās piedarot atceros, kā sievietes sievietes. Tad milzīgi, tad jaudīgi izrāde. Viņa ir bijusi gan režisori, gan kinoaktieru studijas ilgadēji pasniedzē. Un visu savu mūžu strādājusi kultūras akadēmijā. Manuprāt, caur viņas valodas pasniegšana un par to, kā ir jārunā, ir izgājuši lielākais vairums no Latvijas teātra aktieriem. Tā kā man patiesībā ir milzīgs prieks viņu sveikt un uzreiz par otru arī, ja? Nu, uzreiz. Nu, turpinām. Nu, labi, tad par otru. Nu, Edmunds Freibergs, es domāju, ka jūs visi zinat. Edmunds Freibergs, kurš ir sācis savu karjeru Valmieras teātri ar Hamletu. Manā jaunībā, atkal man jāsaka, diemžēl šis vārds, viņš ir bijis ilglaicīgs Emīls, Emīlā un Berlīnas zēnos uz Nacionālā teātra skatūs. Nu, viņa pēdējās, varbūt tādas izcilākās lomas ir Kareņins, izrādēja Kareņins, pa kuru viņš dabūja arī spēlmaņu nakts balvu. Edmunds Freibergs ir bijis 50 gadus, manuprāt, teātrī. Viņš ir, kad 15 vai 16 gadus bijis Nacionālā teātra mākslinieckais vadītājs. Viņš vēl ar vienu iestudēja izrādes. Viena no pēdējām ir Sarkanais un Melnais Nacionālā teātrī un Valmieras teātrī viņš iestudē. Viņš ir bijis aktieris, viņš studē radio lugas, viņš lasa bērniem pasaciņas un tieši tāpat kā Aina Matīs, viņš ir nedrīz, laikam tas vārds nav pareizi izlaist, vai ne? Izlaist kursu, ne? Varbūt viņi arī mazliet izlaiž viņus, varbūt to jau mēs nezinām, vai ne? Jā. Un sagatavojas veselu pulku ar studentiem, kuri Kultūras akadēmijā izgājuši caur viņa aktieru mākslas mācību procesu. Tā kā abi divi šie cilvēki, manuprāt, ir fantastiski, viņi ir brīnišķīgi cilvēki, viņi ir lieliski mākslinieki bijuši un lieliski pedagogi. Tā kā mums ir divi šogad, kurus es jau no rīta gribu sveicināt, lai viņiem laba veselība. Un tālāk mēs ejam uz spēlmaņu nakti.
Un sirsnīgi suminājumi, protams, arī no mums, no Rīta Panorāmas. Man ir pat pagodinājums pat pieminēt, ka abus šos pedagogus es esmu savā arī izaugsmēs astapis, gan Aina Matīs Latvijas radio, gan Piedmunda Freiberga nedaudz Latvijas universitātē. Tu varbūt esi mācījies runu pie viņiem, ne? Tā kā, nu, drusku to varbūt jūs varbūt mazliet, jā. Tas paralēls varbūt netiek, jā, bet pēc tam man naktis droši vien, kad nākšu vēl kādu reizīt, bet to, ko es gribu pateikt skatītājiem, ka lūdzu, mīļie skatītāji no 3. līdz 19. Novembrim. Jūs visi varat piedalīties skatītāju balsojumā sabiedriskajā portālā, sabiedriskā kanāla portālā lsm.lv par labāko gada aktieri, labāko gada aktrisi un labāko izrādi. Un, nu, vajag arī kādu āķu pateikt, vai ne? Būs arī izloze gala rezultātā, kāds vinnēs noteikti biļetes uz šī gada nominātajām izrādēm un uz Spēlmaņu nakts ceremoniju, kur tiešajā ētrā būs 23. Datumā Latvijas televīzijā un Latvijas rādio. Nu, ko tā ir papildus motivācija tiešām arī atcerēties, ka ir jānobalso. Iesaistīties. Jā. Un datums nemainās, protams. Datums nemainās. Laikam ātrumā es pateicu visu. Brīnišķīgs bija ātrums un brīnišķīgi arī šie mūža ieguldījumu balvai nominētie, vai kā teicāt, jo faktiski to saņēmušie cilvēki. Cilvēki ar lielo burtu, gan Aina Matīsa, tātad skatos mākslas pedagoģi, režisori, profesori un Edmunds Freibergs. Turpat tituls arī visus varētu neskaidīt. Visi tie paši tituli gandrīz. Jā. Domāju, ka tiksimies kaut kad novembrī, vai ne? Paldies jums par veltīto laiku. Paldies skatītājiem. Paldies par sarunu. Lūk, tik tālu par lielo notikumu teātrī, kas būs 23. novembrī un lielajiem cilvēkiem, kas jau šai balvai